Thomas. Diena kā aust, vakarā skurbumā. Jūra saulē sauc, satikšanās iemīlējās, pateicībā tev sveicienā. Apsolītā zeme redzēt skat, radīto vēji vēl krastu bār. Satikšanās iemīlējās, pateicībā tev sveicienā apsolītā satikšanās. Pateicībā tev sveicienā apsolītā. Esiet sveicināti, miļie draugi, šajā svētdienā dievkalpojumā no Lutera baznīcas. Svētdienā, kad ir jau mazliet vēsāks nekā pirms kādām nedēļām, un arī dievkalpojuma tēma šodien tāda mazliet atvēsinoša. Iesāksim šo mūsu kopīgo brīdi Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā un ieklausīsimies psalma vārdos. Ne mums, Kungs, ne jau mums, savam vārdam dod godu žēlstības un patiesības dēļ. Kādēļ vai saka tautas, kur tad ir viņu Dievs? Jo mūsu Dievs ir debesīs, viņš dara visu, kas tam tīk. Viņu elki ir sudraps un zelts, cilvēku roku darināti. Mute tiem ir, bet tie nerunā, acis tiem ir, bet tie neredz, ausis tiem ir, bet tie nedzird, nāsis tiem ir, bet tie nesaož, rokas tiem ir, bet tie nesataust, kājas tiem ir, bet tie nestaigā. Pat ņurdēt nejaudā to rīkls. Tādi paši arī to darinātāji un visi, kas tiem uzticas. Izrēlu, uzticies kungam. Pavīgs un vairogs ir viņš. Ārona nams, uzticies kungam. Pavīgs un vairogs ir viņš. Kas bīstaties kunga, uzticieties kungam. Pavīgs un vairogs ir viņš. Kungs atcerās mūs, viņš svētīs Izrēlu namu, viņš svētīs Ārona namu, viņš svētīs visus, kas bīstas kunga, svētīs gan dižos, gan sīkos. Vai kungs vairo jūs un jūsu bērnu bērnus? Vai svētī jūs kungs, kurš radījis debesis un zemi? Debesis ir kunga debesis, bet zemi viņš nodevis cilvēku dēliem. Neba miroņi slavēs kungu, ne tie, kas klusumā nokāpuši. Mēs esam tie, kas slavēs kungu no šā brīža līdz mūžībai. Gods vai ir tēvam un dēlam un svētajam garam, kā bija sākumā, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Grēksūdzes lūgšanā mēs apzināmies visu, kas ir. Mēs apzināmies un Dievu priekšā liekam to realitāti, kas mēs katrs esam.
Tāpēc sacīsim grēksūdzes lūgšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un jūs šajā brīdī varat iekšēji atbildēt uz šo jautājumu, vai šī ir patiesa jūsu grēksūdze un lūgšana. Tad apliecniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un uz tādu jūsu grēksūdzi, kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, visu pārkāpumu jums piedoti, parādu atvaisti. Tēva, dēva un svētā garvātā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo brīdi, kurā varam pievērsties Tev, kurā varam pievērsties tam, ko Tu mums gribi pasacīt, to dzirdēt, tajā ieklausīties, to uzņemt un arī nepalikt tikai dzirdētājiem vai runātājiem, bet tiem, kas Tavu vārdu mīl un dara, tiem, kas Tavu mīlestību ar Tavu mīlestību mīl un to dara. Jēzu Kristo mūsu Kungā. Āmen. Ieklausīsimies šajā dienā divos lasījumos no Bībeles. Un vispirms tādā mazliet garākā lasījumā no pirmās Mūzes grāmatas, pirmās nodaļas. Un Dievs teica, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēva, pēc mūsu līdzības, lai tas valda pār zivīm jūrā un pār putniem debesīs un pār lopiem un pār visu zemi un pār visiem rāpuļiem, kas rāpo pa zemi. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēva, pēc Dieva tēva viņš radīja to vīrieti un sievieti viņš radīja. Un Dievs viņu sveitīja un teica, augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet to, valdiet pār zivīm jūrā un putniem debesīs pār visu, kas dzīves un rāpo pa zemi. Un Dievs teica, redzi, es jums dodu visus tādus, kas briedina sēklu, kas ir uz visas zemes un visus kokus, kuru augļi briedina sēklu, tie ir jūsu ēdamais. Un visiem zemes zvēriem un debesu putniem un visiem, kas rāpo pa zemi, kam dzīvības elpa, lai ir par barību visādi zaļoksnis tādi. Un tā ir. Un Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labi. Un bija vakars un bija rīts. Sestā diena. Un tika pabeigtas debesis un zeme un visi to pulki. Un septītajā dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis, un septītajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis. Un septīto dienu Dievs svētīja un darīja to svētu, jo tajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis radīdams. Tā Kunga vārds. Un savukārt Marka evaņģēlijas 6. Nodaļā mēs lasām, tad apustuļi sapulcējās pie Jēzus un pavēstīja viņam visu, ko bija darījuši un mācējuši, un viņš tiem sacīja, nāciet savrup nomaļā vietā un mazliet atpūtieties, jo daudzi nāca un gāja, tā ka tiem nebija pat laika paēst, un viņu laivā aizīrās uz kādu nomaļu vietu. Tā Kunga evaņģēlijas. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts,
nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Ieklausīsimies šīs dienas evaņģēlijā, šīs dienas pārdomu vārdos no Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas. Jēzus saka, jūs esat zemes sāls, bet ja sāls kļūst nederīga, ar ko vai to padara sāļu? Tā nedara vairs nekam, kā vienārā izmešanai, lai cilvēki to samītu. Tā Kunga evaņģēlijs. Mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam vai Tavs vārds, kas ir dziļāk un pāri visiem vārdiem un burtiem un teikumiem un rinkopām, vai Tavs vārds mūs piepilda un nes, vai Tavs vārds ir gaisma mūsu ceļos. Āmen. Šodienas svētdienas lielā tēma ir Jēzus vārdi, jūs esat zemes sāls. Kā zinām, sāls veidi dažādi, viskaut kādi, ir kaut kas parasts, kaut kas eksotiskāks. Un tā ir, ka bieži mēs ar šo Jēzus pieminēto sālu saprotam sālu kā garšvielu, kas piedod ēdienam labāk garšu. Un tad iznāk tā, ka Jēzus saka, jūs esat tie, kas dod pasaulei, realitātei, zemei īsto garšu. Īsto jēgu, bez jums te viss būtu pliekans. Un tas mums patīk, mēs esam tomēr tik svarīgi, lai arī pulciņš esam mazs, taču tik svarīgi. Tomēr Jēzus laikā sāls bija netik daudz garšviela. Garšviela jau bija daudz un dažādas, arī bez sāls. Bet sāls drīzāk bija ēdienu uzglabāšanas veids, lai kaut kas nesabojātos un to varētu lietot arī pēc ilgāka laika, to vajadzēja iesāvīt. Sāls ir veids, kā kaut ko uzglabāt ilgāk. Un tāpēc teologs Martins Drejers, meklējot mūsdienām atbilstošu apzīmējumu tam, ko tolaik nozīmē sāls, saka, te runa ir par leduskapi. Kristus saka, jūs esat pasaules leduskapis. Bez jums viss sabojāsies un sapūs. Jo te viss ātri bojājās. Pret šo ātrumu, pret šīm straujajām izmaiņām, pret šo vejupslīdi, jūs esat kā leduskapis. Tas atvēsina, saldē, sasaldē, patur ilgāk, neļaujiet bojā. Jūs esat kā leduskapis pasaulē, kura ir pārāk sakarsusi, pārāk karstgalvīga. Jūs esat leduskapis, kas esiet aicināti atvēsināt, lai kaut kas būtu ilgāk, lai kaut kas būtu dzīves ilgāk, svaigs ilgāk. Un patiešām tā ir, ja leduskaps vairs nesaldē, freons izgājas, tad tas vairs nedara nekam. Tas ir metams ārā, tāpat kā sals, kas kļūvis nederīga. Jūs esat pasaules leduskaps. Un tas nav tik daudz secinājums kā uzdevums. Jūsu uzdevums ir atvēsināt, nevis sakarsēt, nevis lietēļ ļugunī. Jūsu uzdevums ir uzglabāt, ievūgt, atvērt durvis visam, nevis kaut ko izmest, atmest, ātri izraidīt. Jo leduskapī visam var būt vieta, pat tam, kam tajā kādreiz vieta liekas ļoti jocīgi dot. Piemēram, šokolādē vai tā šajā karstajā laikā, kas bija pirms nedēļām, neizkūst. Jūs esat leduskapis pasaulē, kur visā ātri zaudē kraukšķīgumu, svaigumu, zaļumu.
to sākotnējo originalitāti, to sākotnējo vēsumu. Jūs esat veduskapis pasaulē, kur tik bieži viss saskāpst un atšaujas, kļūst pliekans. Tur jūs esat veduskapis. Tas, kurā var paslēpties kā Noā šķirstā no visa, kas cīnās par izdzīvošanu, par pastāvēšanu, par labāku vietu, jo tas, kas ātri bojājās, tas cīnās par kaut kādām labākām vietām, kur varētu būt vēsāks, tāpat kā kaķis, kas meklē sev vēsāku vietu uz flīzēm. Bet jūs esat kā veduskapis, kur nevis cilvēks cilvēkam var būt vilks un cīnīties viens pār otram kāpjot, bet veduskapis, kas kā vēstīja par tādu citādu veidu dzīvi, kur viss ilgi zaļš, kur viss paliek kopā neparastā veidā, mūžīgi svaigs, zaļojošs un gards. Šajā nedēļā es lasīju par to, ka cilvēku un visa radības jēga ir mīlestība. Taču mīlestība notiek nevis tur, kur mēs visu par otru zinām, un kur viss par otru mums ir beidzot skaidrs, bet patiesībā tā sākās tur, kur mēs vēl neko viens par otru nezinām, tādā nezināšanas tumsā. Bībeles sākumā mēs lasām, ka tad, kad cilvēks ēda no labā un ļaunā atzīšanas koka, viņš kļūst zinošs eksperts tajā, kas ir labs un kas ļauns. Viņš sāk vērtēt, tiesāt, spriest, tiesāt sevi un otru, un kad tas tā notiek, stāstā par ēdens dārzu, mēs redzam, ka mīlestība gaist. Tad, kad cilvēks sāk zināt un saprast un vērtēt un tiesāt, tur mēs manām, ka kaut kas no tās sākotnējās mīlestības uzticēšanās iet bojā. Tur kaut kā kaut kas sabojājas. Šajā stāstā mēs to redzam. Tik lielās atšķirības šo pirmo cilvēku attiecībās, pirms kamēr viņi ēd no tā koka un pēc. Sākumā bērnišķīgs naivums, dvēseles kailums, atvērtība, nezināšana un pēc tam aizdomas, vainošana, sazvērestības teorijas. Mīlestība ir nevis tur, kur es par otru visu zinu, un es mīlu nevis to, par ko esmu visu sapratis un uzzinājis, un tagad man ir skaidrs, bet es mīlu to, par ko es vēl neko nezinu. Un varbūt ne visu man arī ir jāzina. Un es domāju, ka mēs vispār, vismaz mūsu dzīvēs, tik ļoti bieži izjūtam šo disonanci. Radības jēga ir mīlestība, taču tai mums nav daudz laika. Mēs pavadām tik daudz laika šajā pasaulē, šajā otrā pasaulē, kuru veido zināšanas, prasmes, profesijas, amati, ekspertīzes, sasniegumi, konkurences. Mēs riņķojam šajās sešās dienās radīdami, producēdami, sēdami un pļaudami, strādādami no rīta līdz vakaram, iemācījušies kaut kādu savu amatu vai kāds tas būtu. Nu un to septīto dienu mēs izbaudam vien tad, ja tai atliek laika. Un par to domājot un savā ziņā arī to pieredzot, šajā nedēļā es uzdūros uz nedaudzajiem, atkal taču ļoti spilgtajiem Bībeles tekstiem, kas vēstīja par Dievu, kurš pēc tam, kad bija radījis pasauli, mitējās darboties, viņš atpūtās. Par Jēzu, kurš ar mācekļiem devās nomaļā vietā atpūsties no visa, ko viņi bija darījuši, tur pirms tam rakstīts, ka viņi ir sludinājuši par Dievu valstību, dziedinājuši ļaudis. Es sāku atcerēties tos Bībeles tekstus, par kuriem, kuros mēs lasām, ka Jēzus pats diezgan bieži aizgais savrup, atpūtās maķinīt, atvilka elpu no spraigās ikdienas. Arī viņam bija vajadzīgs brīvs laiks, kurā ikdienas darba un pienākuma atkāpjās un varēja pievērties pavisam citādākām lietām. Un kā Dievs nāc prātā savā doma? Ka parasti mums liekas, ka evaņģēlijos aprakstītie notikumi un pieredzes ir tikai maza daļa no tā, ko Jēzus darīja, kur viņš gāja, ar ko viņš satikās un kam palīdzēja, ko dziedināja. Arī Jāņa evaņģēlijā mēs lasām, ka ir vēl daudz cita, ko Jēzus ir darījis, un ja to visu pēc kārtas aprakstītu, tad man šķiet, Jānis raksta, visa pasaule nevarētu uzņemt sarakstītās grāmatas. Un tas rada iespaidu, ka Jēzus ir bijis ārkārtīgi aizņemts cilvēks, un viņa kalendārs ir bijis pierakstīts pilns līdz malām. Tomēr varbūt tā nemaz nebija. Varbūt tas
daudz kas cits, ko Jēzus ir darījis, attiecās ne tik daudz uz viņa dzīvi, bet uz viņa tagadnīgo klātbūtni garā, visos laikos un laikmetos pēc viņa dzīves. Varbūt dzīvē nebija tā, ka viņš darbotos 60 stundas nedēļā, bet daudz, daudz mazāk. Ko tad, ja viss evaņģēlijā rakstītājs arī ir viss, ko viņš paveic savos dažos atklātās darbības gados? Tas nav pārāk daudz. Bet tieši ar to Jēzus varbūt rāda priekšzīmi mums, kā nepārstrādāties, kā neizdegt, nepārpūvēties, neizsmelt sevi, bet dzīvot dzīvi, izveidojot to par tādu, kurā ir daudz, pietiekam daudz arī brīva laika. Sev, ģimenei, draugiem, atpūtai, nekā nedarīšanai, guvēšanai, vaivā, staigāšanai pa ūdeni, jautrām kāzām un citiem mielastiem un vēl un vēl. Jā, tiešām, vai Jēzus vispār strādāja? Vai viņš gāja uz darbu un noguris nāca atpakaļ pēc 10-12 darbā pavadītām stundām? Vai viņš strādāja arī vakaros un brīvdienās un kā nevarēja, tā nevarēja padarīt visu, kas bija viņam jādara? Manuprāt, nē. Jēzus atklāja mums citādākas dzīves iespēju. Tajā varbūt ir mazāk naudas, bet vairāk laika, mazāk mantu, bet vairāk svētības, mazāk pienākumu, bet vairāk to, ko tiešām gribas. Brīvais laiks. Daudz ekonomisti 20. Gadsimta sākumā un vidu uzskatīja, ka tieši tas būs šī gadsimta lielākais izaicinājums. Viņi domāja, ka mūsu gadsimtā cilvēki saskarsies ar lielu problēmu. Ko iesākt ar visu šo brīvo laiku, kas nu katram ir? Ko iesākt ar laiku, ar kuru tu rīkoties pēc sirds patiks? 20. Gadsimta ekonomisti redzēja nākotni, kura ir līdzīga ēdens dārzam, brīvā laika pa pilnam. Un Benjamins Franklins jau 18. Gadsimtā pareģoja, ka kaut kad tā būs, ka pietiks ar 4 stundu darba dienu. Taču industriālā revolūcija, ekonomiskā eksplozija un cits starpā tā, tas viss, kura rezultāts ir arī mūsu dievnams Tonikaunā, kas te tika uzcelts daudzu apkārtējo kā sēns pēc lietas izaugušo fabriku un labi situēto fabrikantu vilu ieskauts, tas viss atnesa nevis mazāk darba, bet gan daudz, daudz vairāk. Un ja vienam zemniekam 18. Gadsimtā bija jāstrādā gadā apmēram 1500 stundas vai nopelnīt iztikšanai, tad vienam fabrikas strādniekam, tad, kad uzcēlu šo mūsu dievnam, vai spētu izdzīvot, bija jāstrādā divas reizes vairāk. 70 stundu darba nedēļa bija norma, bez brīvdienām, bez atvaļinājuma. Kam strādniekam brīvdienas? Tā jautāja kāda angļa hercogiena. Viņiem ir jāstrādā. Brīvais laiks ir kaitīgs. Tas cilvēks sabojā, viņš kļūst slinks, sāk nodoties visādām kaitīgām lietām. Taču 20. Gadsimta sākums atnāca ar pavisam citādākām vēsmām. Viens no tādiem pašiem spilgtākiem piemēriem, ļoti pragmatisks piemērs, saistās ar automašīnu magnātu Henry Fordu. Viņš bija pirmais pasaulē, kurš saviem strādniekiem noteica 5 dienu darba nedēļu. Pārējie rūpnieki uzskatīja, ka viņš ir pilnīgi traks. Pēc tam gan sāk sekot viņa piemēram. Henry Forda doma gājiens bija guži loģisks. Viņš bija atklājis, ka īsāks darba laiks paaugstina produktivitāti. Viens atpūties strādnieks var paveikt vairāk nekā nostrādājies. Un cilvēkam, kurš strādās no rīta līdz vakaram bez brīvdienām un iespējas kaut kur izbraukt, nebūs taču nekāda interese pirkt no Forda automašīnas. Kam gan vajadzīga automašīna, ja tev nav brīva laika? Tāpēc Fords saviem strādniekiem radīja apstākļus, ka viņiem radās gan vajadzība, gan arī iespēja pirkt pašu ražotu auto. Kādā intervijā Fords teica, laiks, kad brīvais laiks mums šķita kā liek iztērēts laiks, vai tikai augstāko šķira privilēģija ir pagājis. 30. Gados Amerikas senāts pieņēma likumu par 30 stundu darba nedēļas ieviešanu. Un 1965. Gadā Amerikas viceprezidents Richards Nixons amerikāņiem solīja, ka nemaz vēl tik tālā nākotnē būs tā, ka mēs strādāsim vairs tikai 4 dienas nedēļā. Jo pasaulē, kurā sasniegts tāds dzīves līmenis kā mūsējā, darba laika samazināšanās ir nenovēršama, viņš toreiz teica. Un tas, par ko iepriekš runāja tikai daži drosminieki, tas kļūpa par vispārēju pārliecību.
60. gados tika prognozēts, ka līdz 2000. Gadam darba nedēļa samazināsies līdz 14 stundām un atvaļinājumi pieaugs līdz 7 nedēļām gadā. Un tā laika kāda ietekmīga domnīca uzskatīja, ka tuvā nākotnē tikai 2% iedzīvotāju darbs būs nepieciešams, lai saražotu visiem nepieciešamās lietas. Darbs kļūs par elites privilēģiju. Problēma vairs nebūs kā izdzīvot, bet ko darīt ar tik daudz brīva laika? Kā negarlaikoties? Kā neiesvīgt kūtrumā? Nu, kā rast dzīvē jēgu, ka tik maz vairs ir jāstrādā? Nu, kā dzīvot, kad dzīve visiem ir kļuvusi tādu, kādu to dzīvo šodien tie, kas aizgājuši pensijā? Tomēr neskatoties uz to, ka tajā laikā, kad pasaulē nācais, sociologiem nebija šauba, ka tieši šajā virzienā dosies vēsture, ikdienas darbam no rīta līdz vakaram pienāks beigas. Taču šis sapnis nepiepildījās. Un to mēs visi manam uz savas ādas, vai ne? Ekonomikas izaugsme atnesa nevis vairāk brīva laika, bet vairāk mantu, kuras mums visiem gribas. Un lai kuras iegūt, mums ir daudz vairāk jāstrādā. Un lai arī tā saražot, ir vairāk jāstrādā. 70 gadus pēc tam, kad tika noteikta 40 stundu darba nedēļa, 3/4 no mums darbā pavada daudz vairāk laika. Laika ir nevis kļūst vairāk, bet mazāk. Un problēma nav, ka mums būtu nāvīgi garlaicīgi. Ne, mēs drīzāk strādājam līdz pēdējiem elpas vilcienam. Un mūsdienu psihologu un ārsts cīnās nevis ar garlaicības simptomiem, bet ar stresa pārmāktiem un izdegušiem darba darītājiem. Nav īsti tiesa arī, ka mūsu senči iepriekšējos gadsimtos būtu strādājuši vairāk. Kā jau teicu, kāds pētījums, piemēram, liecina, ka 14. Gadsimtā apmēram 1/3 no visām gada dienām bijušas svētku dienas. Zemnieki lielākoties strādājuši tikai tik, cik nepieciešams, vai nodrošināt ģimenei iztiku. Dzīve ritējusi omulīgi. Mūsu priekšgājēji varbūt nebija īpaši bagāti, bet viņiem bija daudz laika. Kur šis laiks ir palicis? Visi ir ļoti vienkārši. Laiks ir nauda. Ekonomiskā attīstība var atnest vairāk brīvā laika vai arī vairāk mantu, kur spēk. Līdz zināmam brīdim tā nes abus, bet tad pēdējos gadu desmitos tas patēriņš ir patiesībā uzvarējis. Mēs visi gribam daudz un atkal ko jaunu, un tad šo un to, un vai to visu radītu, ir daudz jāstrādā izsakot. Mēs nedrīkstam mazāk strādāt, jo tad mūsu dzīves līmenis kritīsies. Un vai tad tā var būt, ka strādājot mazāk ir iespējams saņemt to pašu? Esot pierādīts, ka cilvēks spēj būt radošs un produktīvs ne vairāk kā 6 stundas dienā. Tad viņa resursi izsīkst. Es esmu to pamanījis arī pie sevis. Nu tā īsti ir iespējams vienā dienā uzrakstīt vienu sprediķi, ja neko citu nedara. Vai izrunāties stundu garas sarunas ar augstākais 3-4 cilvēkiem. Vai novadīt kādas 4-5 kristības un valības. Un tas, kas ir pāri, nu tas ir tā pāri kā katviņam, kurš pilns. Viss jau notiek, bet tur kaut kas ir pa daudz. Ja es teicu, ka mēs esam leduskapis pasaulē. Zemes sāls. Sāls piebremzē bojāšanos, pagarina derīgumu laiku, leduskapī ieliktais un vēl pareiz uzglabātais var palikt vietojams un svaigs vēl ilgi. Un tad es domāju, varbūt brīvais laiks varētu būt šāda zemes sāls vai leduskapis mūsu šodienas cilvēkam dzīvei. Laiks, kad mēs mitējamies. Laiks, kurš māca mums uzticēties Dievam, jo citādi mēs uzticamies tikai savam darbam. Ja mēs agri necelsimies un vēl nepaliksim nomodā, ja nestrādāsim vakaros un arī brīvdienās, kā tad mēs izdzīvosim? Citi izdarīs vairāk, izraus no rokā mums paredzētos sasniegumus. Mēs nevarēsim to, nevarēsim šo, un tā tas ir, ka mēs katrs pa vienam nespējam izkāpt no šī tiešām kādreiz liekas vēlna danča. Varbūt darbs ir daudzu šodienas cilvēku pielūdzamais elks. Dažkārt man tā liekas.
Darbs ir kļuvis par statusa simbolu. Pārstrādāšanās un stress ir tas, ar ko mēs īstenībā lepojamies. Pat ja par to vaimanojam. Jo vaimans, ka darba pa daudz, nereti ir tikai apsāpts mēģinājums pateikt, cik es svarīgs, cik es neaizvietojams. Tas, kuram ir daudz brīvu laika, ir aizdomīgs pēc definīcijas. Guži automātiski viņš mūsu acīs iekrīt kādā zemākā plauktā. Kā tāds dīgdienas vai sviņķis, vai tāds, kurš kaut ko nespēj, vai arī tāds, kuru apskaust. Bet ne jau par to, ka viņam daudz brīvu laika, bet par to, ka viņam ir tik daudz, ka viņš var to atļauties. Tāpēc mums ir jāstrādā vairāk, vai arī mēs varētu atļauties. Es domāju, ka šis viss nenovedīs pie labu galu. Var jau būt, ka tas ir pārāk subjektīvi, ka es to vērtēju pēc sevis. Var jau būt, ka tā ir tikai mana problēma. Tomēr man šķiet, ka ne tikai. Jo priekš manis tā labā vēsts būtu vairāk laika, par kuru es pats būtu brīvs noteikt, kā to izlietot. Laiks, kas dotu iespēju mitēties. Un tāpēc Jēzus mani fascinē ne tikai ar saviem vārdiem un dziedināšanām, bet arī ar to, ka viņš bija tik rimts. Viņš nestrādāja, vismaz tādā nozīmē ne, kā daudz no mums. Viņš staigāja, mācīja, pats izlēma, pie kā pieiet un ko darīt, kam atsaukties un kur iejaukties. Kopš jaunībā sāk lasīt evaņģēlijus, tagad to tik skaidri apzinos, ka tieši Jēzus brīvība bija kaut kas tāds, kas man tik ļoti uzrunāja. Ko Jēzus mācīja šodienas cilvēkam? Kāda būtu viņus atbrīvojošā vēsts, ar kuru Jēzus dalītos? No kā viņš dziedinātu šodienas cilvēku? Kas ir tas, kas šodienas cilvēku paralizē, padara aklu, izmisušu, nespējīgu? Tie ir tie mūsu īstie jautājumi, jo jaunā derība jau nav tikai vēsturiski teksti pāris tūkstošus gadu vecu notikumu vai Jēzus dzīves stāsti interesantiem. Bībeles teksti vispār nav pievērsti tikai vēsturē, bet gan ceļa radīšanai mūžīgajā mūsu laikā. Teologs Friedrichs Vainreibs raksta, ka Jēzu visi varēja dzirdēt, taču daudzi bija tik tālu, ka Jēzu nemaz nepapūvējās sadzirdēt. Citi savukārt gribēja dzirdēt, pat sekoja viņam, bet atklājās, ka ir jau diezgan grūti viņam sekot ārējā pasaulē, bet neiespējam ir cilvēkam sekot Jēzumu līdz galam. Mēs varam sekot Jēzumu tikai līdz priekšpēdējam solim paši. Jo redziet, tad, kad uzdrošinies spert pēdējo soli, tad ar tevi notiek tas pats, kas ar Jēzu. Tu pazaudē šo pasauli un sevi. Bet atdot visu, kas tev ir. Pazaudēt šo pasauli. Atdot visu, ko es sasniedzu. Attiekties no sava darba, no savas misijas, no visu vai kas tas būtu. Un tad, kad tu spēr šo pēdējo soli. Un tad, kad tu esi uzdrošinājies, sekot Jēzum līdz galam. Šo uzdevumu es piepildījis, pazaudējis pats sevi. Tad ziniet, kas notiek? Tad lielā dzīve, Dievs, kā tāda milzīga straume tevi pavisam citādākā veidā, kā mazu vaiviņu ūdens plūdos, ienes tavā dzīvē atpakaļ. Un tur ir atkal viss, kas bija, un tūkstoškārt vairāk, un savādāk. Un tā tas var notikt ar mums tāpat kā ar Jēzu. Kā mēs varam kalpot pasaulē kā pasaules leduskapis? Par to vēstīja mums labi zināmais Mateja evaņģēlijas stāsts, kurā Jēzus farizējiem dod padomu, dod Cēzaram, kas Cēzaram pieder, bet Dievam, kas Dievam pieder. Un patiesībā šis stāsts ir tikai ārēji par Romas imperatoru nodevām vai mūsdienu valsts sistēmu vai ticīgu attiecībām ar valsti. Patiesībā šis stāsts vēstīja par kalpošanu pasaulē, jo Cēzars ir tas vārds, tas simbols, kas ir priekšējis pasaules, kas pārstāv šo pasauli, šo taustāmo redzamo realitāti. Cēzars ir konkrētās pasaules izpausme un simbols. Dot Cēzaram, kas Cēzaram pieder, ir Jēzus aicinājums tev dzīvot savu konkrēto dzīvi. Jo tā nav nejaušība, laiks, kurā tu esi piedzimis. Tā nav kāda nelaime vai posts, ka tu dzīvo šajā vai kādā citā laikā vai vietā.
Tu esi no Dieva dzimis šajā laikā, lai ienestu šajā pasaulē kādu svētību un jēgu. Un ja tu tam tici, tad tu arī spēji saprast savu laiku, savu dzīvi un savu pasauli. Tavs uzdevums ir vest šo pasauli pie Tēva, nodot savu dzīvi kalpošanai šajā pasaulē, lai vienotu to ar Tēvu, ar visu būtību savotu, ar pasaules saknēm, augstāko jēgu, pamatu. Un tāpēc visā, ko tu dari, darbā, ģimenē vai attiecībās, visam tam ir tikai viena nozīme. Kā tu spēji savienot redzamo ar neredzamo, Cēzaru ar Dievu? Un tāpēc tev nav nedz jābēg vai jānovēršās no šīs pasaules, vai to jāgāna visādiem nelabiem vārdiem, vai jāuzskata, ka pasaule atstāja uz Dievu vai Dievs pasauli, bet jāvienot Cēzars ar Dievu, redzamais ar neredzamo, jo šai pasaulē ir pestītājs. Kas ir tas, kur šodienas pasaulē, šodienas cilvēkam pestītāji trūkst? Kur trūkst mūžīgais? Tie ir tie jautājumi. Bet ja mēs nekalposim šai vienotībai, šai saitei, ja mēs kalposim tikai Cēzaram, tikai savai dzīvei un ne Dievam, tad mēs ar savu dzīvi šo pasauli šķelsim prom no Dieva. Un mēs būsim kā tāds mazs ledus gabaliņš, nevairs leduskapis, bet mazs ledus gabaliņš izņemts no tā ārā mazais kubiciņš, uz kura sēžot tu airējies tikai projām no lielā, no kā tas atšķēlies. Un tev varbūt uz mazā ledus kubiciņa sēžot liekas, ka tu esi atradis varenu kuģi, kurš dosies uz otru krastu, bet tas ir tikai mazs cēzariņš, mazs ledus gabaliņš, kurš agrāk vai vēlāk izkusīs. Jo tu neesi ledus gabaliņš, bet leduskapis. Airējoties projām, kalpojot tikai savam mazajam ledus gabaliņam, tu zaudē jēgu, tava dzīve kļūst bezjēdzīga, tā sāk dzīvot tikai savam labumam. Pestīšana ir kaut kas tikai tad, kad pasauli tiek ņemt nopietni un savienot ar Dievu. Kad tiek dots Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam. Pirms dažām nedēļām es biju Minhenē. Kādā svētdienā aizgāju uz Angļu dārziem. Tas ir tāds milzīgs parks, kā centrāla parks Ņujorkā, gandrīz pašā Minhenes centrā. Angļu dārzi ir tādi neparasti parki ar brīvu plānojumu. Tos veido 18. Gadsimtā, sakojot tai parku formai, kāda tobrīd bija attīstījusies Anglijā, kā tāds apzināts kontrasts franču kultūrai, franču parku kultūrai, kuris bija geometriski pareizs, precīzs, sastādīts tā, tā un šitā. Angļu parks nemaz neieskatās pēc kāda īpaši veidota parka. Tur viss aug, aug, cilvēki bijas uz visām pusēm, nekas no matemātiski taisns. Tur viss ir tā kā būt izaudzis, radies, iedzīvojies dabā. Tur var iet, kur grib, sēdēt zālē, baudīt dzīvi. Es tajā svētdienas rītā staigāju pa šo parku. Tur pamazām pulcējās svētdienas brīvdienas baudītāji ar savām sedziņām, piknikiem, spēlēm, bumbām. Kaut kur kādi vingroja, kaut kur meditēja, taču braukāja ar laivu, bet citi sēdēja un dzēra savu rīta kafeju. Parks bija pilns un katrs bija par sevi. Un tad man ienāca prātā, ka šāds parks varētu būt draudzes un baznīcas līdzība. Draudze un baznīca kā šāds parks telpa brīvam laikam, kur tu vienkārši vari būt, nodarboties ar sevi vai pievērsties citiem, vai piedalīties vai nepiedalīties, bet būt iederīgs un piederīgs kādai lielākai sagai, musturam, kopībai. Sagai, uz kuras katram ir sava sedziņa, bet reizē arī pats parks, draudze, baznīca kā sega, uz kuras katram vieta, draudze, kurā katrs atrod sevi. Varbūt tas ir viens no veidiem, kā mēs varam būt zemes sāls vai pasaules leduskaps. Veidojot sevi par šādu brīvā laika parku, brīvā laika draudze, mīlesta vieta cilvēkiem, kas nopūvējušies zem savām nastām, pārguruši un izsīkuši bez padomu un spēka. Tāda vieta, tāda telpa, kur cilvēki saskarās ar realitāti, ka ir iespējams dzīvot savādāk. Atdodot, atstājot aiz muguras, savu darbu, profesiju, status, zināšanas un tā tālāk. Kur var mācīties dzīvot dzīvi, kurā būtu mazāk naudas, bet vairāk laika. Mazāk skriešanas, bet vairāk pasēdēšanas uz sedziņas, vairāk mitēšanās, vairāk rimtuma, kur dzīve savienojas ar mūžīgo. Jo mūsu dzīves jēga ir mīlestība.
No tā labā un ļaunā atzīšanas koka mēs ēdam visi. Tas, ko no tā ēdam, iegūstam, tas liek mums ņemties par šo redzamo pasauli, pievērsties tam, ko var saprast, tiesāt, vērtēt, zināt, attīstīt un attīstīties, un tas arī rada to visu, kam ir tas vārds dots darbs. Tas liek mums visu sasniegt darot un rosoties. Un no šī koka mēs tik vaprāt ēdam, un tas nav slikti. Taču tas nav vienīgais koks ēdens dārzā. Tur arī ir dzīvības koks. Tas, kura augļi dzīvi dara skaistu, labu, mīlošu, ienes mūsu dzīvē mūžīgo, kas palīdz mūsu dzīvē būt. Mūsos mīt tas, kas grib zināt, cīnīties, konkurēt, pierādīt, izcelties ar cipriem un diplomiem. Bet ja mēs savā dzīvē varbūt būsim mazliet vairāk aizņemti ar mūžīgo, ar to mūsos, kas grib mīlēt, ticēt, būt draudzīgs, cerīgs, mazliet bērišķīgs un mazliet naivs, tad mūsu dzīve var krietni mainīties. Varbūt laiks ir pienācis, lai mēs mazāk strādāt, bet vairāk būt. Sešas dienas ir pārāk ievilkušās, man šķiet. Pie durvīm kvalvē septītā, mūžīgā diena. Tā, kas nebeidzas, jo mitējusies no visa, kam ir kāds sākums un kāds gals. Es gribu tādu dienu, ik pa brīdim šādu dienu. Un vai tad šī, kurā mēs esam šodien, nevarētu būt šāda diena, septītā diena. Āmen. Kāda zvaigzne pāri mirstaliņā gaismu klāt, tā dienu nakti mirdzēt nekad nepārstāt. Šī mazā saule sasilda, kad zeme salst, dzīvība tā elpa manā balss. Paraugos, kā debes teiktā pasakā, mans gars ar zvaigzni vienā savijās. Paceļ pāri, domām pāri, koku galotnē, kad nakts ar savu dusu ienāk dvēselē. Gaismas tavā klusumā.
Šajā brīdī mēs atcerēsimies un atsauksim atmiņā un domāsim par cilvēkiem, kuriem ir grūti, kuri ir noguruši no savām nastām, jo īpaši par tiem, kas ir pārpulvējušies, kas ir izsīkuši, kas ir tajās sešās dienās un netiek uz septīto. Un pamazām tieši tas dzīvē atņem garšu, svaigumu, zaļumu, zaļās ganības. It īpaši atceroties tos cilvēkus, kuriem jāpietrūkst šīs septītās dienas, šīs zaļās ganības. Bet arī par visiem citiem, kas ir, kas griežās kādās citās savas dzīves grūtībās un bēdās, par tiem, kas mēnešiem ilgi ir svimnīcās, kas arī no kaut kā netiek ārā un nav iespējams arī tikt ārā no tā, kas dzīvē notiek, kas ir tajā noticis. Mēs šajā brīdī aizdomāsimies par visiem, kas griežās kaut kādos vāvers riteņos, vai paši pēc savas izvēles vai dzīves ielikti. Mēs jau īpaši lūksim par to, lai arī tad, kad mēs griežamies un mēs nevaram paši izskāpt, un tas ir tik grūti iespējams pa vienam, mēs joprojām radoši atrast tos veidus, kā mēs varam nonākt septītajā dienā, mitēties, adusēties, kur mēs varam atrast to punktu orkānu vidū, kur viss griežas, bet tur vidū ir miers. Šo mieru mēs gribam lūgt tiem, kam šī miera nav. Mēs lūdzam par tiem cilvēkiem, kas katram mums sirdīs, bet jau īpaši par tiem, kas mums ir uzticēti, kā draudzēji, kuru vārdi ir šeit saplūduši no daudzām pusēm. Un tā mēs lūdzam par mazo Mijā, par viņas vecākiem Dainu un Jāni, lūdzam par Endēju, Donātu, Avīnu un Vineti, lūdzam par Vauri, par Vitāliju, par Ausmu, par Vauri, Ingu, Mārci, Sintiju un Ervendu. Dieva rokās mēs liekam Edgaru, Lauru, Armandu, Ingaru, Elmāru un Skaidrīti. Lūdzam par Uģi, Māru, Kristīnu, Ingūnu, Gati, Kārvi, Oto. Lūdzam par Ināru, Modri, Jāni, Sigrīdu, Intu un Pēteri. Lūdzam par Aigi, Annu, Kārvi, Jāni, Paulu un Svetvanu. Mēs arī pieminam mūžībā saukto Rasmu Garasilu, un mēs arī pieminam mūžībā saukto mazo Līnīti. Tas kungs ir viņu gans, viņiem netrūks nekā. Viņš vajag ganīties viņiem zaļās ganībās un vada pie skaidra ūdens. Dievs visu dara jaunu. Āmen. Lūksim Dievu. Tu, Dievs, kas esi tur, taipus. Svētī šo pasauli, cilvēkus, dzīvniekus, augus, zemi un ūdeni, gaisu un uguni. Tu liec saulei spīdēt par labo un ļauno, tumšo un gaišo, silto un augsto, prātīgo un neprātīgo, jēdzīgo un nejēdzīgo. Tu, Dievs, kas esi tur, taipus. Tu, Dievs, kas esi pie mums un ar mums, svētī mūsu, mūsu draudze un draudzes, mūsu baznīcas, mūsu reliģiju un reliģijas, mūsu kopību, mūsu draugus, mūsu tuviniekus, svētī arī mūsu ienaidniekus. Skaties dziļi mūsu sirdīs, dāvā mums mieru. Tu, Dievs,
kas esi pie mums, kas esi ar mums, vienmēr un mūžīgi. Tu, Dievs, kas esi mūsos, esi tur vienmēr. Esi mūsos visur. Esi mūsos un dari mūs līdzīgus Tev. Liec, vai mēs esam svētība sev un citiem. Vai mēs dzīvojam pēc Tavas līdzības. Vai mēs topam kā Tavs atspūks, Tavs fraktāls. Kā kaut kas, kas nesam tik redzami, tik skaidri, Tavu mīlestību un svētību šajā pasaulē. Tu, Dievs, kas esi mūsos. Mēs Tavās rokās liekam visas lietas. Lūdzam katrs par savu dzīvi. Vai mēs atrodam katrs savu jēgu un aicinājumu? Vai mēs viens otram esam kaut kas no leduskapja, kur kāds vai kāda var atvēsināties, kur kaut kas veidojās un top nevis iet bojā un sabojājas? Un arī vai mēs būtu pasaules gaisma. Kā tāds pilsētas apgaismojums tumšā naktī. Vai tu mūsos spīdētu un vai mēs ļautu arī citu gaismai šajā pasaulē spīdēt. Ka mēs viens otru nevis apdzēstu, bet ļautu viens otram iegaivēties spožāk un atraduši savu gaismu, savu vampu, kas nāk no tevis, nevikt to zem gultas, bet celt augšā, pēc iespējas augstāk, tā vai tā spīd visiem, kas ir telpā. Jā, kungs, māc mums, kā mums būt. Zemes salī, pasaules leduskapim, pasaules gaismai, tam apgaismojumam. Tumsā, pilsētā kalna galā. Kā mums būt tam, kas esi tu? Kā mums mīlēt, kā tu mīli mūs? Ļauj mums to mācīties un ļauj mums tam ļauties. Šim noslēpumam, kuram tā īsti ļauties, mēs varam tikai tad, kad ticam, ka katrā cilvēkā tu esi klātesošs. Un katrs cilvēks savā būtībā ir labs, jo nes tevi, nes tavu līdzību. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi doda mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Āmen. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku šajā dienā, 7. Āmen. Tās karas
naktīs pulces kvēlēs.